Sveicināti Delfi TV un arī RTV skatītāji. Jūsu ekrānos raidījums spried ar Delfi un studijā esmu es, Alīna Lastovska. Šonedēļ Saeimā plānots balsojums par topošo valdību, personālijas jau ir zināmas, arī darbs iedeva valdības deklarācijas ir noslēdzies. Un tad šodien par to, ko sagaidīt no jaunās valdības, par ministru kabineta sastāvu, arī par to, kāpēc tika izveidota iespēja izvirzīt ministru biedrus, bet nu neviens, Pagaidām šim amatam netiek virzīts. Par to mēs šodien runāsim ar politologiem. Pie mums studijā ir Lelde Metla Rozentāle, Rīgas Stradiņa universitātes politikas zinātnes katedras docētāja. Sveicināti! Labdien! Un Jānis Īkstens, Latvijas universitātes sociālo zinātņu fakultātes dekāns profesors. Sveicināti! Labdien! Un sāksim vispirms, nu, tā kopumā runāt par valdību un par partiju pozīcijām. Varam parādīt reitingus, par ko ziņoja Latvijas televīzija. Tad nu, mēs redzam jaunā vienotība, zaļo un zemnieku savienība, tāds kritums aptuveni nu, ap 2% punktiem, neliels kāpums, Nacionāla apvienība, progresīvi apvienotais saraksts. Nu, tālāk tur tās izmaiņas nav tik nozīmīgas partijām. Kā jums šķiet, tas ir valdības nu, sarunu rezultāts kaut kādas izmaiņas? Nu, vai tās izmaiņas nav tik būtiskas, lai mēs varētu teikt, ka nu, tiešām vēlētāji mainījuši savu pozīciju? Jā, nu, pirmkārt, es domāju, ka tās izmaiņas ir salīdzinoši niecīgas, un tāpēc mēs diez vai varētu teikt, ka kāda partija tagad ir būtiski pēc šiem reitingiem liecināt, ka pievīlus savus vēlētājus, un vēlētājs tad ir kļuvis ļoti neapmierināts. Man arī šķiet, ka principā šajā brīdī, tad, kad cilvēkiem prasa, par ko tu balsotu, ja rīt būtu vēlēšanas, un cilvēks skaidri saprot, ka rīt nav vēlēšanas, tad tā viņu izvēle ir tāda visai abstrakta. Nu, kas man tajā brīdī tā kā, liekas, bet tas netiek saistīts ar konkrētu tādu rezultātu, ka tiešām tā mana šodienas atbilde veidos rītdienas parlamentu. Nu, tas vairāk ir tāds sajūta līmenī. Tāpēc es teiktu, ka šobrīd nu, īsti tie reitingi nu, īpaši nevar lielus secinājumus izdarīt. Jā, tieši tā, jo cilvēki savā ikdienā nedomā nepārtraukt par politiku un par to, kāds būtu viņu izvēles nepārtraukti, ja rīt būtu vēlēšanas. Tad tas, ka vienotība nu, sākotnē uzstāja uz četrām partijām, un tad tā strateģisko cīņu it kā varētu teikt zaudēju rezultātā veido trīs partijas, es domāju, nu, tas reitingos neatspoguļojās. Es domāju, ka nē, tas drīzāk ir tāds pēcvēlēšana atslābums, jo tas sašļukums ir vispirmām kārtām tām no nosacīt divām populārākajām partijām. Ļoti iespējams, nu, es no galvas nepateikšu statistiskās kļūdas to, tā teikt, tabulu, ja. Nu, tur tas kritums varbūt, viņš ir ārpus statistiskās kļūdas, varbūt nav 1800 respondentu tomēr, bet, nu, jebkurā gadījumā, nu, šis ir nākošais mēnesis pēc vēlēšanām, tur vēl daudz notikumu būs priekšā. Daudz notikumu vēl priekšā, bet, ja mēs analizējām, nu, tā valdības veidošanas tādu procesu, tos nu, jau nesaskaņas, to ilgumu. Nu, var teikt, ka partijas nopozicionējās, saprata, nu, kuram ar kuru labāk strīdēties, nestrīdēties, kādos jautājumos, un nu, tagad ies gludāk. Nu, zināms, pierīviešanās process tas, protams, bija, bet no otras puses es domāju, ka mēs nevaram tā teikt, ka pilnīgi noteikti vairāk nekādu asumu nebūs. Nu, jautājums ir par to, jo cik es esmu dzirdējusi no apvienotā saraksta vēlētājiem, tad iespējams viņi tomēr gribētu, lai apvienotā saraksta līderis Pīlēnkungs saglabās savu tādu aso pozīciju un nekļūst tāds tik ļoti sadarbspējīgs. Kā šobrīd ir modernais vārds, proti nu, tāds ļoti ērts sadarbības partners vienotībai. Un es domāju, ja apvienotais saraksts skatīsies uz šo te savu vēlētāju sajūtu, tad iespējams, ka viņi tomēr nu, saglabās šo pietiekami spraigo tādu sparingu ar vienotību un nu, ar Nacionālo apvienību mazāk. Tā kā es teiktu, ka nebūs viss tik mierīgi, kā šobrīd izskatās. Ar Nacionālo apvienību mazāk, jo tas ir tas nosacītais ideoloģiskais tuvums, par ko partijas nemitīgi runāja valdības veidošanas laikā, vai vienkārši tas pretinieks nu, nav tik nozīmīgs, varbūt? Nē, es neteiktu, ka nav nozīmīgs, bet viņš šī te
Nacionāla apvienība nekad netika pozicionēta kā tas idejiskais pretinieks, jo vienotība jau bija tā, uz kuras bāze, zināmā vērā, apvienotais saraksts veidoja savu kampaņu, kur daudz kas tika kritizēts tieši vienotības un premjera Kariņa rīcībās. Un līdz ar to nu, tad tas arī ir nopozicionēts kā tas konkurents, ar ko mēs visi sīvāk cīnamies. Nedaudz par valdības veidošanas ilgumu mēs jau varam parādīt arī skatītājiem tos top 5 garākās valdības. Nu, ja trešdien mums apstiprina, būs tad 74 dienas, pārspēs to apakšējo tad punktu, būs top 5 starp garākajām sarunām. Kā jums liekas, Ikstena kungs, nu, viņiem, kāpēc politiķiem šoreiz bija nu, tā, nu, grūtāk vienoties? Es domāju, tur bija tāds nedaudz nerealistiski pieņēmumi un man ir grūti spriest, vai pareizāk, cik lielā mērā tur bija iesaistīts arī valsts prezidents, kurš, nu, manuprāt, diezgan acīm redzami meklē atbalstu savam, tā teikt, savai pārvēlēšanai nākošajā gadā. Un es pieņemu, ka nu, arī viņam kopā ar vienotību, jauno vienotību, bija doma, nu, ka ir nepieciešama plašāka koalīcija, kurā tad piedalītos progresīvie, bet nu, tā kā tur nebija, diemžēl, necik daudz to manevru iespēju, nu, tajā brīdī, kad apvienotājs saraksts Nacionāla apvienība pateica, nu, nē, nebūs tā, ja, nu, tad tur laikam bija nepieciešams pārāk ilgs laiks, lai nu, vienkārši vienotība to saprastu. Un pieņemtu. Jo ar progresīviem vēl pēc tam, kad jau bija vienošanās par sadarbības memorandu, to pirmo versiju pirms vēl bija domas par to alternatīvo, Kariņa kungs pie mums studijā ir teicis, ka viņš meklēs veidus, kā sadarboties ar progresīvajiem. Nacionāla apvienība arī sākumā ir teikusi, nu, jāpaskatās, kā viņi strādā, lai viņi sevi pierāda. Kā jums šķiet tās iespējas vēl, nu, iespējas ir meklēt to sadarbības veidu, varbūt kaut kādā veidā viņus iekļaut valdībā? Nu, es domāju, ka tā arī jau jāskatās, ka ne tikai ko grib jaunā vienotība, bet ko grib arī paši progresīvie. Un es domāju, ka viņi jau līdz galam tomēr negrib būt tikai tāds, nu, tāds spēks, kuram tagad ir jābūt pateicīgam par iespēju, ka viņi tur kaut kur pie durvīm ir nolikti, bet tomēr tā kā iekļauti. Un līdz ar to, manuprāt, ka viņi varbūt vairāk saredz, ka viņi to savu pozīciju var iezīmēt, esot tādā pietiekam kritiskā opozīcijā, nekā kā tāds it kā pasaukts pie mums, tur telpā iekšā ir, bet tāpat laikā nekāda teikšana nav. Nu, tad nevar saprast, kāda tad ir tā atbildība, kas no viņiem tiek prasīta, vai kāds ir tas, nu, kāda ir tā viņu loma. Nevar būt koalīcija, kurā viņiem teikšanas nav nekādas, bet ir kaut kādi pienākumi. Nu, tā sistēma nevar darboties. Tā nestrādā, bet kopumā, ja mēs raugamies uz šo valdību, nu, ilgspējas šīs trīs partiju modelis ar tādu nelielu pārsvaru, vai jūs prognozējat ilgu mūžu valdībai, kas nu, taps apstiprināta trešdien? Nu, es domāju, tas nav stāsts tikai par to, cik vienot vai nevienot ir valdība. Ir nu, jāredz bišķi tālākā perspektīvā. Pirmkārt, nu, mums kaut kad 24. Gadā stāv priekšā eirokomisārs. Līdz ar to jautājums ir, vai Latvija vai tā brīža premjers virzīs trešo reizi Dombrovski vai arī, nu, nezinu, piemēram, Kariņš pats gribēs vai varbūt Rinkevičs to vēlēsies, ja, un tad kā tas ietekmēs, jo, nu, būtu ārkārtīgi bezgalmīgi, ja Kariņš esot, piemēram, premjers nominētu pats sevi šim amatam. Tāpēc tas ir viens jautājums. Otrs, kas ir diezgan daudz tuvāk, tas ir gan 23. Gada budžets, gan arī 24. Gada budžets. Un nu, tas, ko jūs šeit iesākāt runāt par to, nu, tur pierīvējušies, nepierīvējušies. Nu, labi, varbūt, ka arī uz ko to valdības deklarāciju viņi tā kā pierīvējās. Bet tajā brīdī, kad sāksies naudas dalīšana, kad būs, piemēram, Mendelsonai, jādabū kaut kādu naudu priekš veselības aprūpes sistēmas. Ja? Tas ne tū nebūs tik romantiski, kā tas varbūt šobrīd šķiet. Un vēl viens jautājums, ko nu, topošā valdība nu, atstāja uz vēlāku laiku pēc deklarācijas, ir visas nodokļu izmaiņas, par ko nu, deklarācijas tapšanas laikā viņi nevarēja vienoties. Karstākas diskusijas viņi paredz par šo janvārī. Tas arī varētu būt vēl viens klupšanas akmens.
Nu, es domāju, ka manā tādā sajūtā tas nebūtu tāds klušanas aklins, lai mēs tagad runātu par to, ka uzreiz valdība kritīs, jo tas tomēr tad būtu pārāk tāds īss periods un vai ir jēga tad visām šīm te ilgajām sarunām, ja mēs zinām, ka jau paredzami tūlīt būs valdības gals. Es domāju, ka nē, bet katrā gadījumā tas būs brīdis, kad atkal noteikti kaut kas sāks sprēgāt, jā. Par opozīcijas lomu runājot, jūs ieskicējat jau par progresīvajiem, bet kopumā no visām diskusijām, kas bija līdz šim no opozīcijas sastāva un arī tā balsu pārsvara, varam teikt, ka šoreiz opozīcija varētu būt vairāk iesaistīta Saeimā tādu lēmumu pieņemšanā, proti vairāk to priekšlikumu varētu tikt atbalstīts. Tas ir atkarīgs no tā, cik prasmīgi jaunā vienotība vadīs visu šo procesu. Nu, piemēram, tā izgāšanās, ko jaunā vienotība piedzīvoja saistībā ar izmaiņām ministra kabineta iekārtas likumā, tas liecina par to, ka tur cilvēki kaut kā nevada tos procesus. Un tas īstenībā man ļoti satrauc, un tas ir vēl viens iemesls raizēm par to, cik ilgi šī valdība nostrādās. Jo saprotams, ka 54 vietas ir absolūtais vairākums, bet 54 vietas nav, piemēram, 66, kā te ir daži pieraduši. Līdz ar to tas prasa ļoti rūpīgi, es pat teiktu, filigrānu šo procesu vadību. Tādu mēs esam redzējuši 90. Gadu sākumā. Vai to izdosies atkārtot, ļoti gribētos ticēt, lai vienkārši šī valdība pastāvētu un veiksmīgi funkcionētu. Tas, ko jūs saucāt par izgāšanos, jūs domājat par to likumu, kas paredz jaunu ministra vietas veidošanu, Jā. Klimata un enerģētikas un ministra biedru amati. Bija plašas diskusijas, tad juridiskajā komisijā koalīcija vairākuma nebija, tas likumprojekts tika noraidīts, bet Saeimas vairākums tika un tā atbalstīja galu galā par šo pašu procesu, ne par būtību. Kā jums liekas, tas tiešām liecina par tādu sliktu likumdošanas praksi, par to, ka vienotība nevada pāri procesiem vai normāls politiskais process Saeimā? Nu, redziet, lai vispār šim te komisijām būtu no vienas puses kaut kāda jēga, lai nebūtu tā, ka, jo citādi rodas jautājums, kāpēc viņas vispār strādā, ja tā kā gala rezultāts netiek vispār respektēts, tad jau principā vienkārši uzreiz dodam balsot uz parlamentu un viss. Tāpēc pēc idejas, protams, ka būtu jābūt šie te argumentētajai debatei un skaidram, kāpēc kāda komisija kaut ko atbalsta vai neatbalsta un attiecīgi uz to būtu arī jārezonēt. Ne parlamentam. Bet no otras puses tas jau, ko Ikstenkungs teica, ka mēs zinām, ka matemātika ir tāda, kā ir, un daudzās komisijās līdz ar to koalīcijai var būt situācija, ka nav vairākums, un līdz ar, kā tas arī bija šajā gadījumā, un kad tu saproti, ka tu no vienas puses gribi dabūt cauri to, ko tu esi izdomājis, bet vienkārši matemātiski tas komisijā nekādīgi nesanāk, tad tu beigās vai ne, saki, tad šoreiz mēs neskatāmies uz to, ko komisija ir lēmusi, vienkārši vai ne, balsojam parlamentā, jo gal beigās parlaments taču ir tas svarīgākā institūcija. Tā var, tas nav nekas aizliegts, bet, protams, ka no tādas kaut kādas pareizības viedokļa, tas nav līdz galam pareizi. Un vēl viens jautājums, ko es jau minēju ievadā, tad ministru biedru amati, tāda iespēja tagad ir, un galu galā runā, kurās jomās, cik daudz var, vienojās par trīs, galu galā netiek virzīts pašlaik neviens. Ko tas īkstam, kungs varētu liecināt? Es pieņemu, ka tas pats jautājums par ministru biedriem visticamākais tika cilāts tāpēc, ka bija nepieciešams izvietot kaut kādus savus cilvēkus politiskos amatos. Acīm redzot, šis ir atrisināts vai ne caur parlamentāriem, sekretāriem vai kā tam līdzīgi, un tas šobrīd vairs nav tik nozīmīgi. Ja tās durvis tiek paturētas vaļā, jauki, bet es patiešām ceru, ka tas netiks darbināts, jo tas radīs milzīgu juceklī tajā, kā valdība, kā ministra kabinets funkcionē, un manuprāt, tas ir pilnīgi lieki, ir iespējams veidot tātad īpašu uzdevumu ministrus, ja kādam to patiešām ļoti vajag. Mēs brīnišķīgi zinām no vēstures, ka ideja par valsts ministriem, un principā šie ministri biedri ir tie paši valsts ministri, kas pastāvīja 90. Gados diezgan kuplā skaitā, viņi līdz 2002. Gadam beidz pastāvēt. Vienkārši tas bija noiets etaps, politiķi saprata, ka tas nav labākais veids, un tieši tāpēc viņi arī kā sugi tika likvidēti.
Bet nu, šī tur tagad teikt, ka tas drusku, man liekas, tie biedri nāca no tās sākotnējās jau Ikstena kunga pieminētās utopijas par to, kā vispār mēs tagad sadarbosimies. Proti par to, ka apvienotais saraksts gribēja pie katra citas partijas ministra pielikt, nu tā vismaz vienā brīdī šķita, savu vienu biedru klāt, lai tā kā uzraudzītu to, kā tie citi ministri strādā. Bet tad, kad to citu partiju pārstāvi teica, ka tad mēs arī pie jūsu tiem ministriem tos biedrus tur sarindosim, nu tad bija skaidrs, ka ā, nē, nu, laikam tā tas nebija domāts, vai ne, un tad tas ar tāds nedaudz, laikam bija nu, tāda sapratne kaut kādu par to, kā tie spēki ir sadalīti un kā tomēr savstarpēji ir jāsadarbojas. Bet jūs varat piekrist tam viedoklim, nu, Ikstena kungs tagad minēja arī daudz diskutējot par šo ideju, arī pieminēts, nu, ir parlamentārais sekretārs, tad būs sekretārs no vienas partijas, tad būs ministra biedrs, nav vēl skaidrs, no kuras partijas, nu, kurš tieši virzīs, kurā ministrijā. Nu, tas tiešām radīs tādu jucekli? Nu, kā tam biedram jau ir jāsaprot, pirmkārt, kādas ir viņa pilnvaras un kāds ir viņa administratīvais resurs. Bet no tā, ko runāja politici līdz šim, no likumprojekta, ir skaidrs, nu, tās ļoti skaidri tās pilnvaras. Nu, tur tā lieta, ka nav. Ir skaidrs tas ideālais koncepts, ka tas būs cilvēks, kuram būs kāda īpaša rūpe par kādu jautājumu, kas ir konkrētai nozarei īpaši svarīgs. Bet tālāk, kas notiek, kur viņš iet ar to savu rūpi, tad, kad viņš viņu ir tā īpaši vai ne, izpētīs to tēmu, vai viņš iet ar viņu pie ministra un tagad saka ministram, tagad tev ir jāsāk par to domāt, vai viņš pēkšņi iet un sāk bakstīt ierēģņus, un ierēģņi saka, bet es atvainojos, ministrs man tādu uzdevumu nav devis, un tāpēc es to nedarīšu. Nu, tad tīri praktiski, kā tas realizējas dzīvē, un man liekas, ka tā praktiskais izvērsums līdz galam nevienam nebija skaidrs, kā to dabūt gatavu, tā, lai tas ne ir ne tikai postenis, bet jautājums ir, vai, kā jau Ikstena kungs teica, vai tur ir tikai postenis vajadzīgs, vai tur ir arī attiecīgi tālāka darbība vajadzīga, un iespējams, ja tas bija tikai postenis, ja konkrētiem cilvēkiem vietas, nu tad arī par tālāko nu, netika domāts. Pašreizējām diskusijām varam prognozēt, vai jūs varat prognozēt virzīs, nevirzīs ministru biedrus politiķi? Es nezinu, tas, manuprāt, tas ir šobrīd sekundārs jautājums, šobrīd ir pamatā jautājums par deklarāciju, par nākamā gada budžetu, un es tiešām ceru, ka tas tuvākajā laikā netiks atkal aktualizēts, jo es domāju, tas tikai radīs papildu nestabilitāti koalīcijā. Jūs minējāt deklarāciju, par to mēs noslēgumā, bet par pašu ministra kabineta sastāvu. Kariņa kungs pats izteicās TV3 par to, ka sastāvs ir interesants, nu, bet tādā labā ziņā. Viņš runāja, konkrēti pieminēja Līgu Mendelsoni, ko apvienotais saraksts ir izvirzījis veselības ministra amatam. Varam parādīt viņa CV arī skatītājiem nu, tādas nu, lielas saistības ar nozari pašlaik viņai nav bijis, kā jums šķiet laba izvēle spēst tad veselības aprūpes nozari nu, turēt to rūpi, dabūt vajadzīgo budžetu? Nu, jāsaka, ka nav jau atkal nekur teikts, ka obligāti cilvēkam ir jābūt saistītam ar nozari, jo mēs zinām, cik ir tie plusi no tā, ka cilvēks ir saistīts ar nozari, tik bieži vien arī seko mīnusi, proti tas, ka ir kaut kāda īpaša piesaista vai nu kādam sev tuvam sektoram, vai vispār tāda nu, kaut kāda jau vēsturiski veidojusies vīzija, kā šo nozari ir jāvada, tad iespējams, ka Mendelsons kundze, nu vismaz tā runājot ar nozares pārstāvjiem, kā viņi saka, viņi paļaujas uz to, viņa var būt kā tiešām tāda no vienas puses profesionāla menedžere, kas ir bijusi ilgstoši saistīta ar valsts pārvaldu, no otras puses ar nozari nesaistīta, spēs paskatīties uz to lietu tā neitrāli vēsu prātu un saprast, kur ir nepieciešams kādas reformas, kur ir kādas prioritātes jāsarindo, nu, tie ir tā distancēti. Un otra varbūt tā lieta, nu, kā saka, veselības ministrs ir diezgan nepateicīga nozare jebkurai politiskajai partijai. Un parasti tas nāk ar diezgan lielu reitingu kritumu, un mēs to redzam arī Pauļutkunga gadījumā. Tad iespējams tieši tas, ka Mendelsons kundze īsti nav saistīta ne ar vienu no politiskajiem spēkiem, viņi ir tā kā tāda absolūti ārpusstāvoša, varbūt ir tas iemesls,
kas ļaus viņai vieglāk pieņemt nepopulārus lēmumus un partijai kādai konkrētai nebaidīties no tā, ka tas uzreiz tā kā tieši nu, var atsaukties uz visu šīs partijas tālāko nākotni. Par to saistību ar partiju, mēs zinām, Mendelsons kundze bija iestājusies Ulda Pīlēna biedrībā, tad nu, diezgan ātri pēc nedēļas izstājās. Kā jums šķiet, nu, tas bija vēl pirms vēlēšanām, nu, tā iestāšanās, izstāšanās ir būtisks aspekts, nu, cik tas ir svarīgi vai nesvarīgi, vai viņa vispār ir tajā partijā vai vienā no apvienības partijām vai nav? Nu, neatkarīgi no tā, vai viņai ir biedra karta vai nav, un ir pilnīgi skaidrs, ka viņa ir apvienotā saraksta cilvēks. Un skaidrs ir tas, ka tad jebkas, ko viņa salaidīs dēlī, nāks pār apvienotā saraksta galvu. Nu, tas ir pilnīgi nu, tā kā divreiz divi. Un, līdz ar to formālajam statusam nav pilnīgi nekādas nozīmes. Mm-hmm. Tad faktiski nu, tā saistība ir acim redzama un nav ko diskutēt. Diskusijas par to, vai cilvēks, kurš ir startējis vēlēšanās vai nav startējis vēlēšanās, vai var tikt virzīts ministra amatam, arī bija šīs valdības veidošanas nu, procesā. Nu, un tā tas uzstādījums bija, ka nu, ja ir jau strādājis ministru kabinetā nu, tad, un nestartē vēlēšanās, tad atkal nevajadzētu virzīt, ja nav izgājis vēlēšanas ietu. Nu, tur bija pamatā jautājums par Kasparu Gerhardu, bet kā jums šķiet? Vispār tāds princips, tas ir svarīgi, lai ministrs būtu startējis vēlēšanas, saņēmis nu, vēlētāju atbalstu? Nu, manuprāt, tas ir atkarīgs no tā, nu, kas viņš ir. Ja viņš ir cilvēks, kas visu laiku darbojas politikā, bet nestartē vēlēšanās, tas, protams, ir diezgan paradoksāli, jo nevar tad saprast, nu, kāpēc, ja jau tu esi te. Ja tu esi cilvēks no malas, teiksim, kā nu, vienkārši profesionāls, kuru pieaicina pēc tam uz konkrētu ministru kabinetu, neatkarīgi, vai tā ir tur ekonomikas sfēra vai medicīna vai kāda cita, tad, protams, ka tas ir drusciņ cits stāsts. Tā kā tur, es domāju, tādu viennozīmīgu atbildi noteikti, ka nevar dot. Tur ir katrā gadījumā citādāk tā situācija. Kaspars Gerhards nav ministrs, ministra amata kandidāts, bet parlamentārā sekretāra amata kandidāts satiksmes ministrijā. Nu, kā jums šķiet, viens no argumentiem pie mums studijā pirms vēlēšanās Raivis Dzintars, Nacionālās apvienības līderis, skaidroja, nu, ka Gerharda kungs nestartē vēlēšanās, jo nav lielas intereses par parlamenta darbu, nu, viņš negrib strādāt kā saimes deputāts. Parlamentārais sekretārs, kura uzdevums ir tieša sadarbībā ar parlamentu, to jautājumu virzīšana, parlamentā arī diskusijas par to, būs Kaspars Gerhards labs parlamentārais sekretārs? Es nezinu, vai viņš būs labs, es zinu, ka viņš būs ietekmīgs. Ar ko tā ietekme būs saistīta? Ar to, ka viņš ir ļoti pieredzējis cilvēks, tā izskaitā satiksmes ministrijā, un man nav pilnīgi nekāda šauba par to, ka ļoti daudz cilvēku gribēs runāt tieši ar viņu. Faktiski no partijas viedokļa, kas, nu, kas grib aizstāvēt parlamentā savas ministrijas vadītas ministrijas intereses, tā ir laba izvēle. Nu, tā ir Nacionālās apvienības izvēle, lai risinātu Gerharda jautājumu. Gerharda jautājums, jūs piekrītat? Nu, protams, ir īpaši, ja mēs skatāmies uz šo te tandēmu, Wittenberg kungs kopā ar Gerhard kungu, proti Wittenberg kungs kā ministrs, kuram mēs varētu teikt, ir nu, grandioza politiskā karjera no absolūti ar politiku nesaistītas uzņēmēja darbības jomas uz ekonomikas ministriju un tagad uz satiksmes ministriju tik īsā laika periodā. Viņš noteikti varētu memoārus rakstīt, kā tik veiksmīgi veidot politisko karjeru, bet ja mēs nu, tā nedaudz piezemētāk, tad, protams, ka ir tīpaši nu, gan ekonomikas ministrijā, gan vēl vairāk satiksmes ministrijā, nu, tas ir ļoti sarežģīts mehānisms, kurā es domāju, ka Wittenberg kungam visu cieņu viņa straujai karjerai, bet noteikti vajag vēl kādu, kas dod tādu atbalstu tajā visā, un es domāju, ka nu, tad līdz ar to tas Gerhard kungs pildīs šo funkciju. Par ekonomikas ministriju runājot, tad Wittenberga kungs mums ir strādājis divreiz gan atlaist no ekonomikas ministra amata, vienreiz ar partijas maiņu sakarā, otrais, nu kā solidārs žests pēc tad iekšlietu ministras atlaišanas demisijas. Pēc tam Indriksonas kundze pavisam īsu termiņu. Nu, loģiski izvēle, ka tomēr ekonomikas ministrijā paliek Indriksonas kundze un tad savukārt Wittenberga kungs iet strādāt citā ministrijā. Es domāju, ka jā. Ar ko tas ir skaidros? Nu, tā kā mēs varētu likties, ka tad Wittenberga kungam ir ilgāka pieredze ekonomikas ministrijā, bet...
Nu, tur ir, protams, leģendārais arguments, ka kaut kādien es neesmu dzirdējis no Indriksonas kundzes par to, ka ir iesākta kaut kāda darba, kas ir jāturpina, jāpabeidz. Es tiešām nezinu, vai kaut kas tāds ir, bet nu, ir acīm redzami, ka Indriksonas kundze šajā amatā darbojusies, viņa ir saņēmusi augstu novērtējumu vēlēšanās, un nu, būtu kaut kā drusku jocīgi tajā brīdī tad viņu celt uz kaut kādu citu ministriju, jā, un tad atlikt vietā, jā, Wittenberg. Es domāju, ka ir diezgan tas nu, risinājums saprātīgs, ir īpaši ņemot vērā to, ka Gerhard Kungs satiksmes ministrijā būs parlamentārais sekretārs. Es domāju, tas labs komplekts. Jā, tiks galā. Bet vēl viens parlamentārais sekretārs, par ko ziņo vakar Latvijas televīzijas raidījums de facto, tad pie Māra Kučinska, tad Igors Rājevs, parlamentārais sekretārs. Mēs zinām, bija skandāls par to gadījumu pavisam nesen ar Raiva kungu, nu, respektīvi, nesen bija ziņās, bet skandāls diezgan ilgāks. Pielaidas jautājums, kā jums šķiet, vai šī ir laba izvēle? Nu, te, protams, ka ir stāsts par to, cik kurš cilvēks, ko ir darījis partijas tēla popularizēšanai. Un, protams, ka Rajeva kungs bija viena no atslēgas figūrām visā priekšvēlēšana kampaņā. Un, protams, ka viņš arī iekšlietu un aizsardzības jomā ir nenoliedzams speciālists. Un, saliekot to kopā, kā jau Kučinska kungs teica, protams, mēs tur varam teikt, ka tas bija tāds nesmukums, ko viņš tur pieļāva, bet tās summas jau arī laikam nebija, nu, ja tā godīgi tādas īpaši, nu, viņas vispār nebija lielas, par kurām tur viņam tās apsūdzības tika virzītas un kas tālāk tagad tika... Nu, un ja īpaši ir izlīgums, tad jau nav... Nu, tur tā liek, nu, vairāk tas, es domāju, bija tāds melnais PR, kas tika varbūt arī atrasts, kas, nē, protams, ka tāda rīca ir nepieļaujama un slikta un tā tālāk, bet nu, vai tā bija apzināta, vai tā bija kaut kādu apstākļu sakritības. Tāpēc, saliekot to kopā, tātad proti viņa nopelnus un paveikto, lai partiju virzīt uz parlamentu, es domāju, ka iekšēji tika secināts partijas ietvaros, ka viņš ir pelnījis kādu posteni, un ja sākotnēji tika runāts, ka iespējams viņš varētu būt pat kādu ministru posteni, nu tad pēc visiem šiem te notikumiem tā situācija mainījās, bet tomēr, nu tad attiecīgi šis parlamentārā sekretāra. Atgriežoties pie ministru kandidātiem, nu tā līdz šim valdībā nav strādājusi Evika Siliņa, labklājības ministre, bija premjera parlamentārā sekretāra, nu kā tādā arī diezgan sarežģīta nozara pēc veselības varētu un izglītības teikt daudz tādu līdzekļu prasa, kā jums šķiet, vai šī ir laba izvēle? Tu, Siliņas kundze arī ir, es teiktu, caur to parlamentārā sekretāra amatu, premjera parlamentārā sekretāra amatu tomēr ir vērā ņemama politiskā pieredze izveidojusies. Pirms tam viņš šķiet darbojās iekšlietu ministrijā. Lai tiek, tā teikt, cilvēks uz ministra amatu, tad jau redzēs, kā viņai tur klāsies. Es nedomāju, ka labklājības ministrija šobrīd būtu tā smagākā ministrija. Tā nav vienkārši, bet tā noteikti nav smagākā. Bet smagākā tad joprojām ir veselība. Veselība, izglītība. Veselība, izglītība, un tas, par ko runā apvienotais saraksts, tagad pēc ministra izvirzīšanas arī pirms tam, ka nu, mēs gribam pilnu, dzelžainu finanšu ministra un premjera atbalstu. Nu, kā jums šķiet, ja tas nav premjera partijas pārziņā, nu būs tāds dzelžains atbalsts? Nezinu, par ko ir viņi vienojušies koalīcijas sarunās. Tas stāsts, kas tiek nepārtraukt tiražēts par slaveno fiskālo tālpu 90 miljonu apjomā, protams, neiedrošina, jo tas nav cipars, kas var kaut ko ļoti būtiski izmainīt ne izglītībā, ne veselībā, bet, nu, protams, ka ja es būtu koalīcijas dalībnieks, es, protams, skatītos uz finanšu ministru un teiktu, nu, mīļais draugs, ko tu dari ēnu ekonomikas apkarošanā? Ēnu ekonomikas apkarošana, un tad, laikam, ministrs varētu izvilkt grafikus, mums politiķiem tagad pēdējā laikā patīk, bet, nu, kā jums šķiet, nu, būs tas atbalsts veselības ministrijai uz papildu līdzekļiem, un ja nebūs, nu, ja partija pozicionē, ka to vajag, nu, kā tad varētu rīkoties pēc tam? Es domāju, ka tas tieši tāpēc jau tā atbildība šobrīd tā kā tiek dalīta un visu, nevis tiek dalīta, bet no apvienotā saraksta puses, nu, ir šī te retorika, ka
ministrs viens pats bez naudas neko nevar izdarīt. Un nauda ir finanšu ministrijai un tātad vienotības kontrolē. Un jo vairāk šī tēze tiks atkārtot un jo vairāk tas cilvēkiem tā kā nosēdīsies, ka nu, tāda ir tā notikuma loģika, jo vairāk es domāju, ka vienotība arī būs spiesta nu, uz to rezonēt un iespējams domāt par to finanšu piešķīrumu, jo tad būs nu, tā kā cilvēka apziņā skaidra tā saikne, ka nevis mēs visu varam novelt, ka tur ministrs slikts, ministrs nesaprata, neizdarīja visa vaina ministram, bet ka tomēr nu, tā ir tāda solidāra kopēja atbildība. Un ja viņi tiks izkristalizēta sabiedrībai vēlētājiem, tad tomēr viņu nāksies arī realizēt dzīvē iespējams. Jūs piekratat, ka ministrs viens pats veselības nozari nevar sakārtot, tur tiešām vajag premjera finanšu ministra lielu atbalstu. Nu, ja vien viņam ir ārkārtīgi kvalitīvs krāsainais kopētājs. Naudas drukāšanas ziņā. Bet runājot par sastāvu kopumā, nu, mēs redzam, ir cilvēki bez pieredzes lielas valdībā pēdējā vismaz. Ir cilvēki, kuri piesaistīti nesen. Kā jums šķiet, nu, kopumā tas sastāvs ir veiksmīgs, daudzsološs vai netik ļoti? Nu, ziniet, jo nav jau vienmēr pat tā pieredze, tas ir svarīgi, bet tas nav vienīgais nosacījums veiksmē vai neveiksmē. Tur jau ir ļoti daudzi aspekti. Piemēram, tāda interesanta nians runājot arī ar nozari par reģionālās attīstības ministru Māris Prindžu kungu, kas ir tātad ilgadējis ādažu domas priekšsēdētājs. No viens puses liekas lieliski, ka cilvēks ir tieši no pašvaldības, tātad viņš saprot pašvaldību lietas. No otras puses mazās pašvaldības saka, viņš ir no ādažiem. Viņš ir no Pierīgas, viņš skatās uz pašvaldībām kā lielās pašvaldības vadītājs, nevis mazās pašvaldības. Nu, tā kā ir šādas te daudzas mazas lietiņas, kuras iespējams, nu, piemēram, te arī varētu teikt par Didzi Šmitu, kas arī ir nu, visnotaļ interesants tāds ministrs varētu būt. No otras puses, varbūt tas ir kā balanss starp šo te zaļo, politiku un zaļo kursu un zemniekiem un to lobisma domāšanu, ka tomēr mēs rūpējamies par mūsu lauksaimniekiem primāri, nevis par zaļajām idejām. Un tad tas ir tāds kā tāds balansējošais, jo, protams, ka, kā saka, lobismu nevar no cilvēka izskaust, ja viņš ar to ir nodarbojies, tad tas ir viņa pasaules tāds kā redzējums. Un līdz ar to, nu, tā kā tur ir jāskatās ne tikai uz to politisko pieredzi, bet arī uz to katru konkrētu tā cilvēka darba pieredzi, personību un visu to komplektu, kā tas kopā nostrādās. Tā kā es domāju, ka nu, dzīvosim, redzēsim. Skaidrs, ka nu, šī ir cita koalīcija, citas partijas, citi ministri, premjers gan tas pats. Jūs redzējumā būs krasa atšķirības starp šo otro Kariņa valdību un pirmo Kariņa valdību? Nu, vajadzētu būt, jo iepriekšējā koalīcijā jaunajai vienotībai bija mazākā frakcija, un faktiski viņus varēja viegli pārbalsot, ja līdz tam nonāktu. Šobrīd tas ir pilnīgi otrādi, tad jaunajai vienotībai bija lielākā frakcija, bet nu, cilvēki jau fundamentāli nemainās, un līdz ar to man ir zināmas bažas par to, ka premjeras būs tikpat neizlēmīgs, kāds viņš ir bijis iepriekšējos 4 gadus, un tas, manuprāt, nav labi. Un līdz ar to tur ir ļoti būtisks jautājums par to kopējo sadarbību, kāda veidosies ne tikai, nu, vai mums ir tur kvalificēts vai ļoti pieredzējis viens vai cits ministrs, bet kā viņi kā komanda strādās kopā, cik lielā mērā mēs pieredzēsim slaveno horizontālo koordināciju, ja, cik lielā mērā būs tas plašais skatījums uz lietām un vai ministri spēs vienoties par valstī svarīgu jautājumu risināšanu noteiktā veidā, varbūt pat kaut kādā brīdī kaitējot savai konkrētajai nozarei, jo Latvijā, diemžēl, tā tradīcija ir ļoti spēcīga, ja, ka nu, tā tad, valdība vai viss tas pārvaldes aprāts ir tā teikt, stingri sadalīts par tādām mazām karalistēm, ja, un nu, tur katrs ministrs lielā mērā dara, kas viņam ienāk prātā. Tāpēc šeit ir ļoti, ļoti svarīga tā savstarpējā koordinācija, un tur premjeram ir vienkārši neaizstājama loma, to neviens cits nevar izdarīt. Jūsuprāt, premjers mainīs nu, to savu pieju darbam, jo zinām, tiešām viņš tika kritizēts par to, ka viņš pārāk vērst uz kompromisiem, varbūt netika izlēmīgs. Nu,
jāsaka, ka tā situācija ir mainījusies, un es domāju, ka mēs redzam, ka arī premjers, es nevaru teikt, ka viņš varbūt ir pēkšņi kļuvis vai kļūs ļoti tāds strikts vai izlēmīgs. Es drīzāk teiktu, ka tur parādās vēl citas šķautnes personības. Tur ir brīžam arī tomēr tāda aizvainojums pret kaut ko, pret kaut kādā mirklī kritiku, pret to, ka mani nesaprot, ka man netic, ka man nesako un nedara tā, kā es saku. Nu, tā kā, tur es domāju, ka vienkārši šajos jaunajos apstākļos noteikti, ka parādīsies kaut kādas arī citas personības šķautnes, tāpat laikā apzinoties to, ka ja toreiz faktiski tiešām Kariņa kungs bija iepriekšējā valdībā kā mēs teikām moderators, kuram nu, bija tas svars ļoti mazs politiskais, tad, protams, ka šobrīd, nu, skatāmies uz vēlēšanu rezultātiem, tie ir citādāki, un tāpēc, protams, ka viņam arī iekšē ir kaut kāda ambīcija vairāk iezīmēt to savu pozīciju, un tas viss, nu, tas viss kopumā tad to situāciju var pamainīt, protams. Noslēgumā par valdības deklarāciju pavisam tādu vispārīgu vērtējumu. Jūsuprāt, deklarācija izdevusies laba vai nav būtiski atšķirība, teiksim, nu, tajā stilā pieejā, kas bija iepriekšējām valdībām? Valdības deklarācija ļoti gara. Viņa divreiz garāka par Kariņu valdības deklarāciju un trīsreiz garāka par Straujumus vai Kučīnska deklarācijām. Tur ir izravēts procesā, izravēts ārā, nu, jebkādas konkrētas lietas. Man liekas, vienīgais, kas ir palicis, ka 2030. Gadā mēs būsim 10. Vietā vismaz PISA tajos skolēnu zināšanu testos, kas, manuprāt, ir vienkārši zinātniskā fantastika. Bet visādi citādi ļoti tāda plūdena, tāda vispārīga, un es neteiktu, ka tas ļoti iedvesmo. Plūdena, vispārīga un ļoti gara. Piekritat šim vērtējumam? Nu, par garumu viennozīmīgi tas jau ir teikts, jā, ka tāda viņa ir. Nu, kā saka, kā jau arī kaut kur nesen izskanēja, acīm redzot tāda, lai nevarētu pēc tam piesieties konkrētiem punktiem un teikt, vai kaut kas ir izpildīts vai nav izpildīts. Viss ir tāds relatīvs, kā uz to skatās, vai ne? Bet redziet, nu, tā problēma ir, ka sākumā tā ideja bija, ka deklarācijā var ierakstīt visu, ko vien, nu, ko vien var, un tad tā arī tika mēģināts, un tad viņa tika īsināta, un, bet, nu, protams, viņa nemaz netika īsa ir palikusi, bet vienalga ir daudz, kas ņemts ārā, nu, un tad tā ir. Tas, ko saka, politiķi rīcības plāns būs daudz konkrētāks, tad gaidīsim to un cerēsim, ka tur būs labāk? Vai nu, rīcības plānā jau patiesībā ir nu, kaut kāda konkrēta likuma projekta vai dokumenta, kas ir jāpieņem. Faktiski šī ir deklarācija par procesu. Šī nav deklarācija par konkrētiem rezultātiem, un tas satrauc. Tas satrauc, raudzīsimies, kā veiksies, kā vēl Saeimas balsojumā ies koalīcijai, un tad tālāk sekosim līdz arī deklarācijas izpildē. Paldies jums, ka skatījāties pulksteni 14. Šodien raidījums Čēršļa josla. Paldies un visu labu!